Re, viss ēters ir te! Šis rudens iezīmēs ar cenu kāpumu daudzās jomās iedzīvotājiem Rīgā un pie Rīgā gaidāms rēķinu pieaugums ne tikai par elektrību un siltumu, bet arī par atkritumu izvešanu. Ja sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija apstiprinās Getliņa Eko iesniegto tarifu par atkritumu apglabāšanu, tad izvešanas maksa iedzīvotājiem varētu augt par 50%. Tā norāda lielākie Rīgas atkritumu apsaimniekošanas uzņēmumi. Un plašāk par to stāsta Māris Klūga. Getliņa poligonā nonāk aptuveni tik pats sadzīves atkritumu, cik visos pārējos Latvijas poligonos kopumā. Izziņotais tarifa pieaugums par nešķiroto sadzīves atkritumu apglabāšanu nozīmē, ka atkritums izvest kļūst dārgāk ne tikai rīdziniekiem, bet arī, piemēram, Ogres, Salaspils, Ķekavas un visu pārējo pierīgas pašvaldību iedzīvotājiem. Ja regulātors tarifa projektu apstiprinās, atkrituma apglabāšana kļūs gandrīz divas reizes dārgāka, iemesli ir divi. Strauži dabas resursu nodokļu pieaugums par atkrituma apglabāšanu, kā arī pašu uzņēmumu izmaksas. Sākot no degvielas, algas, darbinieku skaits, elektrība, visas šīs pozīcijas ir augušas. Vēl pieaugumu veido tas, ka Getliņos ieguldīti 40 miljonu eiro jaunā rūpnīcā bioloģisko atkritumu noārdīšanai. Līdz ar to par šādu summu palielinājušies Getliņu pamatlīdzekļi, kuru nolietojumu, sekojot metodikai, uzņēmums iekļāvis tarifā. Jaunā rūpnīca 2 mēnešu laikā no atkritumiem iegūst gāzi un tehnisko kompostu. Eiropas Savienības normas paredz to, ka ja pārstrāde ilgst vairāk par 3 gadiem, tad tā ir noglabāšana. Līdz ar to mēs bijām spiesti atbilstoši Eiropas Savienības direktīvām uzbūvēt šo rūpnīcu, kur pārstrādes ciklis ir 2 mēneši, bet tas attiecīgi atstāja iespaidu uz iedzīvotāju tarifu. Par apglabāšanu Getliņiem maksā atkrituma apsaimniekošanas kompānijas, kas savukārt tarifu iekļauj rēķinos iedzīvotājiem. Lielākais Rīgas atkrituma apsaimniekošanas uzņēmums Clean Air norāda, ka Getliņu tarifs, ieskaitot nodokli, veido aptuveni pusi no apsaimniekošanas maksas iedzīvotājiem. Jaunā tarifa apstiprināšanas gadījumā apsaimniekošana izmaksāta par aptuveni 50% dārgāk. Droši vien, ka iedzīvotājiem vairāk izteiktu, teiksim, cik tas izmaksās uz dzīvokli, ja, tad nu, šobrīd viens dzīvoklis vidēji maksā kaut kādi 2 līdz 5 eiro par atkritumu apsaimniekošanu. Nu, mēs varam rēķināties, ka tie varētu būt daži eiro klāt pie rēķinā katru mēnesi katram dzīvoklim. Līdzīgus skaitļus min uzņēmums Eko Baltija Vide, piemēram, ierastā 0,24 kubikmetru tilpuma konteineru izvešana 2 reizes mēnesī varētu izmaksāt par 4 līdz 6 eiro dārgāk. Tā kā jāmaksā tikai par nešķirotajiem atkritumiem, izeja ir vairāk atkritumu šķirot. Tas vienkārši nozīmē, ka cilvēkiem daudz izdevīgāk kļūst tieši šķirot, un es domāju, ka šis ir tas brīdis, kad jau sāk to darīt. Ja tik sākts šķirot šos te atkritumus vai arī turpināts kārtīgi šķirot, šīs izmaksas iespējams būtiski samazināt līdz pat 40%. Tas ir nu, reālās mājās, tie reāli piemēri daudz kur Latvijā. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija norāda, ka Getliņu tarifa pieaugumu izskatīs līdz gada beigām. Citi poligoni tarifus nav lūguši palielināt, tomēr regulātors uzsver, ka dabas resursu nodokļa pieauguma dēļ atkrituma apglabāšana no nākamā gada kļūs dārgāka visur Latvijā, taču ne tik ļoti, cik Rīgā. Māris Glūgainis, Kupčs, Latvijas televīzija.